Latvijas tautas namos un kultūras namos pamazām atgriežas dzīvība. Arī Krustpils kultūras namā aiz šīm durvīm šobrīd notiek viens no pirmajiem deju kolektīvu mēģinājumiem pēc gandrīz 3 mēnešu ilga pārtraukuma. Un viena un noliek, un otra, un rokas, un caur augšu, un arī iesēžās, un caur augšu, un vēlreiz bez rociņas. Krustpils kultūras nama vidējās paaudzes deju kolektīvs Krēdzburga sanācis uz pirmo mēģinājumu kopš valstī spēkā ārkārtējā situācija. Dejotāji neslēpj, ka izturēt vairākus mēnešus bez mēģinājumiem nav bijis viegli. Personīgi es varu teikt, ka tas ir nežēlīgi grūti, jo man tā deja ir lielākais hobijs, un tos 3 mēnešus diezgan bija grūti nodzīvot, bet taču centos mājās staipīties, arī kaut kādus soļus atkārtot, ieslēdzu datorā mūziku un tad pie dažādiem ritmiem kaut ko centos arī padijot. Ņemot vairāk noteikumus par sociālo distancēšanos, mēģinājumā piedalījās tikai daļa dejotāju, lai varētu nodrošināt deju kolektīviem noteikto prasību ne vairāk kā viens mēģinājuma dalībnieks uz 9 kvadrātmetriem telpas. Lai gan sākotnēji var šķist grūti nodrošināt mēģinājumu ar savstarpēju distanci, Krēdzburga neapzināti tam jau bija gatava. Kolektīvā vienmēr īpaša uzmanība tiek pievērsta individuālajam darbam, kas neprasa fizisku kontaktu ar citiem dejotājiem. Kustības mums aizņem ļoti lielu daļu no deju mēģinājuma, tā kā mēs varam tikai uzturēt savu formu un dejas salikt jau, to mūsu vadītāji prot arī pēdējā brīdī. Lai gan pietrūkst iespējas kāpt uz skatuves un dejot publikas priekšā, dejotāji pārāk nebēdā, uzsverot, ka vairāk ir žēl bērnu, kuri netika uz Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Deja no paudzes paudzē, tas raksturo Aijas Rūlietes vadītos kolektīvus. Viņa strādā ne tikai ar pieaugušajiem, bet arī ar bērniem Jākapils deju ansamblī pastalnieki. Daļai pastalnieku vecāki dejo Krēdzburgā. Jau dejojam 2 gadus kopā ar savu dēlu. Lūk, gatavojāmies dziesmu svētkiem. Ļoti, ļoti karstā brīdī šis viss patīkamais process tika pārtraukts. Nodejojām skati ar lielām skaistām emocijām, ar ļoti lielu ieliktu darbu, bet vasara palika ar sarežģītām mācībām un bez dejām. Daudz izgāja skatis un dabūja labus punktus tieši no pasaulnieku grupām. Jā. Tas tāds, tie man liekas vissāpīgāk. Jā. Pieaugušie šo laiku bez skatēm, koncertiem un festivāliem uztver kā iespēju vairāk strādāt ar sevi un paveikt tos darbus, kam ikdienā pietrūka laika. Tā uzskata arī vadītāja Aija Rūliete. To, ko mēs kādreiz naktīs vadītāji darījām, bet tas tā pa visu Latviju noteikti ir. Darījām pēc mēģinājumiem, tagad mēs dienas maiņā to izdarām, naktis mēs varam atpūsties un pagulēt un sakārtot visas tās lietiņas, ko tiešām mēs darījām ārpus visiem nodarbībām. Tas darbs ir milzīgi plašs, arī jaunu deju radīšana, kas pamatā notika naktīs vai brīvdienās, tagad tad mums ir dienas režīms un jā, es viņu vairāk uztveru kā tādu iespēju laiku. Krustpils kultūras nama deju kolektīvs Krēdzburga nevienu plānoto koncertu nav atcēlis, bet gan pārcēlis uz vēlāku laiku. Arī 20 gadu jubilejas pasākuma datums jau ieplānots. Krēdzburga savu 20. Dzimšanas dienu svinēs nākamgad. Kolektīvs pauž cerību, ka epidemioloģiskā situācija valstī uzlabosies un drīz atkal varēs tikties ar skatītājiem koncertos un festivālos. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. 3, 4,